Gatavs? Es esmu gatavs, jā. Sveiciens visiem! Esmu Kristīna Kreila, un šis ir podcasts Sansos ar Kristīnu Kreilu. Un šodien man ir tāda neierasta epizode, jo šodien man ir it kā viesis, bet ne viesis. Šajā epizodē mēs ar vīru plānojam abi divi mazliet padalīties par dažādiem mūsu attiecību līkločiem, jo, kā izrādās, nav nemaz tik daudz cilvēku, kas gribētu ļoti dalīties ar saviem attiecību stāstiem, un kaut kā, jā, mums ienāca prātā, ka mēs varbūt varētu tad spērt to pirmo soli, un ja reiz mēs par to runājam, tad tā atklāti un godīgi parunāt arī par savām attiecībām. Mazliet neierasti, jo, man liekas, es nezinu, šī ir pirmā reize. Jā, viņi ir brīvprātīgi. Jā, ka mēs visu kaut ko darām kopā. Jā, paldies, ka tu to pateici, jo man gribās šo te atzīmi izdarīt, ka šis nav piespiedu kārtā, ka vīrs ir piekritis runāt. Man liekas, šis vispār ir tavs pirmais podcasts. Jā, es esmu mazliet uztraucies. Jā, nekad mūžā nekur nav nespiedalījies. Es arī esmu mazliet uztraukusies, jo mums ir sagatavoti jautājumi. Šis nav kaut kas, ko mēs esam speciāli paši sastādījuši. Tie ir režisors sagatavotie jautājums, kuriem mēs centīsimies godīgi atbildēt. Tāpēc es arī pa laikam ieskatīšos tajā, kas tad liekas citiem interesanti, ko mēs varētu padalīties. Bet, jā, es nezinu, varbūt mēs varam mazliet sākt kaut kā ieskicēt. Mēs esam kopā 21 gadu, no tiem 17 laikam laulībā, šogad būs 17 laikam. Diezgan sen iepazināmies ļoti jauni. Mums abiem bija 20. Iepazināmies diezgan neierasti, it kā studenti spēlēs, kur tajā laikā mēs abi arī bijām citās attiecībās. Un, kaut kā... Es teiktu, ļoti normāli iepazināmies. Priekš tā laika. Nekas, tā kā iespējams tas tajā vecumā notiek. Jā, es uzreiz aizgāju uz tām sportspēlēm, bet mēs iepazināmies pirmo reizi raidījumā. Bija agrāk dīvaini filmējām. Jā, bija agrāk tāds raidījums Pikantā mīkla, un mēs katrs pārstāvējām savu augstskolu. Es pārstāvēju Ventspils augstskolu. Es biznesa augstskolu Turībā, jā. Studentu pašpārvaldes, jā. Un patiesībā toreiz, jā, tā bija tāda pirmā iepazīšanās, pēc kuras man likās tāds bišķu kaitinošs čalis, kurš kaut kā, ja mēs abi divi tur bija, tur tad raidījumā ir tā, ka tur divi paliek uz vietas studijā, un tad no katras komandas pa vienam brauc uz veikalu, un mēs ar Māri bijām tieši tie, kas brauc uz veikalu, un kaut kā bija jāpērk produktu, un man likās, ka tu visu špiko no manis, un jā, likās kaut kāds tāds... Tur īstenībā bija savādāk, nevis sanāca, ka mēs braucam uz veikalu, bet es braucu, jo viņi brauc uz veikalu. Bet tu tā varēji izvēlēties? Kā tad? Mēs jau bijām no katras augstskolas 3, un neviens cits nevis nepiekrīt, bet es, kā saka, redzēju, kas brauc no jūsu komandas uz veikalu. Tā kā nebija ilgi jādomā, kurš brauc no mūsu komandas, jo, toreiz jau tā kā mēs jau sapratām, es sapratu, jā, kaut kas jāpainteresējas par šo meiteni. Tā tur tas viss lēnām sāk, kā saka, burbuļot. Jā, bet mēs pēc tam nekādu kontaktu neko neuzturējām. Mēs satikāmies pēc daudziem mēnešiem rudenī studentu sporta spēlēs, kur es tā kā rakstīju par tām sporta spēlēm. Tu biji dalībnieks, un man tāds pilota epizode, ko es atceros, ir, kad es ienāku ledus hallē, un viens ar pliku dibenu šļūts pa ledu, jo tur bija kaut kāds tās... Kerlings tas bija, jā. Kur tu, tā kā šļūts un rāda čau, it kā mēs būtu kaut kādi šausmīgi sēni draugi. Jā, mums nebija kerlinga kegi, un bija kaut kas lidoši jāatrod. Tur bija kaut kā tā situācija, kaut kāda izspēle vai... Jā, kaut kā tā ļoti proaktīvi bija gatavs runāt, man vajadzēja kādu ko nointervēt, un tad mēs kaut kā vārds pa vārdam, un kopš tām sporta spēlēm tad mēs sākām sarakstīties, kas mūsdienās varbūt liekas ļoti
neierasti, bet tolaik internets nebija visiem pieejams. Bija traki, jā, OneLV bija tāds saites, atceros. Kaut kādos čatos, kaut kur OneLV e-pastos bija tāds, un mēs e-pastos rakstījāmies, vai tur bija kaut kāds čats, nezinu. Tur es nakšņoju pašpārvaldē turībā, lai spētu sarakstīties, jo nebija ziltiņā okartē, nebija tik daudz limits. Nevarēja tik daudz īziņas aizsūtīts, kurē e-pastā, un tad mēs ritīgi devām varētu ar visu nakti, man liekas, jā. Nu jā, bet mēs sarakstījāmies par tādām ļoti, kaut kādām tādām vispār plašām tēmām. Tas nebija, ja mēs to bijām attiecībās, mēs vienkārši sarunājāmies. Mēs pat nebijām tur nebija tikušies. Kāds ilgojos, vai kas tam līdzīgs tādu. Tas viss strauji notika tad, kad es ļoti kaut kā strauji pārtraucu attiecības savā pusē, un trešdienā, man liekas, es izšķīros no sava tā laika puiša, un pat nepaspēju atrapties, ka piekdienā tu jau biji klāt Liepājā. Izlēmis, ka es ar laikam gribu izšķirties no savām esošajām attiecībām. Jā, es tajā laikā nezināju, ka tu esi attiecībās, un kaut kā, jā, viss tas, kas tur notika, nebija tā kā man plānots. Neplānots, nezināms, un sākumā es teiktu, ka mums gāja diezgan grūti, jo tā attālums jau bija tomēr, tu dzīvoji Ventspilī, es Rīgā mācījos, un tad, tas sākums bija tāds, bet, zin kā, tā dzirkstele jau dzirkstīja, un vajadzēja jau kaut kā viņu. Jā, tev viņa vairāk dzirkstīja. Pārējā pasaule neeksistēja tajā brīdī, tajā bija viena meitene, kas dzīvo Liepājā, mācās Ventspilī, un jāatrod risinājums, kā viņa apmeklē. Tu bija Rīgā. Nē? Nu jā, kaut kā tā pamazām, tad mēs... Es man godīgi arī to sākumā pateicu, ka es varbūt neesmu baigi ieinteresēta tādās nopietnās attiecībās, un rekomendēs. Jā, bet es absolūti to nedzirdēju, tā kā man bija baigas cits fokus. Diezgan tā kā mērķiecīgs. Man liekas, tas, kas patiesībā no sākumā man ļoti iepatikās un kas nostrādāja, ka tu pirmkārt teici, ka tu no manis neko negaidi, ka vienkārši ļauj man, tā kā tevi aplidot. Jā, tevi aplidot un būt blakus, un man liekas, tā tava pacietība, kas vēl projām ir viena no tavām labajām īpašībām, kaut kur viņi sākumā drīzāk strādāja tavā. Varbūt, un, jā. Un tā iespējams tā manā, iespējams arī vienaldzība par to, ka man kāds atšoja, jā, es viņu nedzirdu uzreiz pirmajā momentā, kad, es to noignorēju. Tas nebija tāds, ka tomēr tu klausuli cēli, atbildēji, tā bija tāda cerība visu laiku. Un tad tas viss arī sākās, vairāk vai mazāk nopietni vai nenopietni, bet... Sākumā varbūt jā, tā likās. Netik nopietni, jo arī es diezgan ātri aizbraucu pēc tam uz Krieviju. Mums bija mēneši, es nezinu, kādi 7, kamēr es dzīvoju Maskavā un strādāju praksē. Un tu vienreiz mēnesī brauc to laik arī ar autobusu ciemos diezgan tā regulāri. Pēc tas sākums pat teikt, ka bija tāds gan romantisks, gan, es nezinu, tagad atskatoties, man liekas, nav mums tik viegli izturēt gan tādu ik pa laikam atšūšanu, gan tādu. Jātājums, vai šobrīd ar esošo tādu virtuālo pasauli kāds tur tik ļoti, diez vai krātu naudu, lai reizi mēnesī mēģinātu aizbraukt. Katru dienu sazvanītos, tu nepaspēji noriepties. Līdz ar to tā noriepšanās bija pārvērtās par ilgošanos. Līdz ar to bija jākrāj nauda, jākāp tajā autobusā un jābrauc 24 stundas, lai nonāktu līdz Maskavai. Un varbūt jāiet tur smaga diēta, lai varētu biļeti nopirkt. Jā, es domāju, ka vienkārši cilvēks vienkārši tievē tāpat, nemaz nezinot, ka īstenībā... Man bija grīķa diēta, grīķa zirņa diēta. Ka īstenībā te krāt naudu, lai atbraukt pie manis, lai, nezinu, ziedus man sagādāt un kaut kā, jā, tādī laikā es to nezināju, es to uzzināju tikai pēc kaut kādu laiku. Jā. Jā, kaut kāds tāds, forši atcerēties, nezinu, pat kaut kur aizkustina un vēl uz asarīm. Kādos laikos mēs tad dzīvojām un kā tas bija. Tas tomēr ir pirms 20. Tā jau bija tā cita randiņa pasaule, man liekas, kāda ir iespējams sastopama šodien. Jā, tur
tā vide vienkārši piespieda. Nu, tādā ziņā tie apstākļi kopumā, pieejamība. Labi, tad jau sāk tur attīstīties internets un vispārējais, bet lai tiktu ar kaut kādu tādu vajag sarunu un kontaktu, bija jābrauc, bija jāmeklē risinājumu, kā satikt. Tas pats arī, kad Ventspilī dzīvoja, tad, kad tu atbrauc atpakaļ arī. Tagad tu vēl studēji, un kad mēs tomēr es braucu gandrīz katru weekendu strādāju. Pa nakti strādāju un vēl atradu iespēju atbraukt kaut kā pa nakti un no agra rīta un tad braukt projām. Nu, tu tas pievilkšanās spēku bija pietiekoši liels. Nu, attālums tur nespēja to pievilkšanās spēku samazināt. Nu, man liekas, ka tā īpašība, tā tava mērķtiecība un tāda, nu, kaut kur, es domāju, labā ziņā pofidisms. Nu, tas tev arī saglabājas, tas tev brīdāk palīdz arī biznesā un visur citur, un toreiz tas bija tas, kas, nu, kaut kā arī man pamazām atvēra manu sirdi. Jā, tā kā, nu, jā, atdoties, nezinu, tam attiecībām. Nu, padarīs, nu, visi, tur viss šitais čāls jau neatkāpsies vairāk. Jā. Nē, bet tā jau dabiski nav jau tā, ka es nesietu, ka tavi interesi arī nav kaut kāda. Te nebija runa par, ka es biju, nezinu, karaļvalsts mantinieks un tev bija jāprec mani vai jānāk ar mani laulībā vai vienalga kā. Nu, labi, uzreiz, ja mēs arī tā neskrējām tajā laulībā, tur pēc visu šī kā skaistā perioda, mums jau tur bija arī šādas tādi negludumi, ko mēs piedzīvojām. Attiecībās, man liekas, tagad atskatoties, zinot arī visu to informāciju, ko tagad, es zinu, domāju, mēs piedzīvojam tādu klasisku 2 gadu krīzi, kad sākumā, nu, ir tik ļoti tā kā kopā, un mēs, nu, viens uz otru tā kā noprojicējam to, cik otrs ir foršs un tā tālāk, un mēs tik ļoti esam kopā, un mēs neprotam tā kā palaist, nezinu, atdalīties kaut kā viens no otru. Un tajā laikā, jā, es zinu, ka varbūt šī nav tāda baigi patīkamā sarunas daļa, bet, nu, ja reiz mēs esam godīgi, tu esi pats piekritis, es prasīju tavu atļautas no tā, ka tu esi piespiests, jā, un mēs, nu, ap to 2 gadu attiecību krīzi, mēs piedzīvojām, nu, tādu dziļu krīzi caur to, ka es uzzināju, ka tev ir citas attiecības ir romāns darbā, un priekš manis, man liekas, tas nāca šausmīgi negaidīti. Jā. Es nezinu, es pieļauju, ka tev varbūt tas bija pašam negaidīti, jo, nu, ok, protams, ka mēs galīgi jauni tur bijām, bet, man liekas, tā tāda viena lielākajām tādām nodarbībām, ko piedzīvojam. Nu jā, es laikam sev atceros, tur bišķi savādāk nekā es tagad atceros, līdz ar to, nu, ar esošo galvu paskatoties uz to situāciju. Nu, tagad tu teici, tas jaunības maksimālisms, kas sevi vēlējās pierādīt ne tikai biznesā un darbos, bet, kā saka, iet arī, iet plašumā un varbūt, nezinu, apliecināt, ka arī citiem es esmu interesants, nu, kaut kādā veidā, un tā bija tāda aizraušanās, kura diemžēl bija, nu, kura bija, jā, kuru nevienā brīdī es neesmu noliedzis, un nu jau, nu, lai arī varbūt agrāk par to bija, nezinu, bailes vai milzīgs kauns par to runāt, tad, nu, tā bija tā, gan mūsu, gan manas dzīves sastāvdaļā, kur mēs izdzīvojām, kur mēs pārdzīvojām un, nu, kur mēs atkal atgriezāmies. Labi satikāmies un, nu, tad jau mēs pārgājām tādā laulības ostā, man liekas. Tas nebija tādā... Tas bija uzreiz, jā, bet tu domā, ka mēs baigi izdzīvojām. Nu, es tev tāds, ka es domāju, ka mēs jau līdz galam tā baigi forši to krīzi nepārvarējām. Nu, mēs konstatējam to faktu, ja mēs pašķirāmies uz kaut kādu brīdi. Es aizbraucu, man liekas, prom uz kaut kādu pusotru nedēļu pie tēta padzīvoties, un sākumā mēs pat arī vienojamies, ka ok, liekam punktu šim visam, un nav tur ko, un kamēr es biju prom, un kamēr es dzīvoju, man tur arī pie draudzenes, bija draudzene lielis, kur atļauju padzīvot pie viņas mammas dzīvoklī. Jā, Rīgā,
Un kaut kā pēc tam, kaut kā tas, nezinu, cik mēnesis pusotrs bija pagājis, un tu man sagaidīji no īrijas atlidot, tu biji kaut kā ticis iekšā lidostā, tādī neapļautajā zonā, un sagaidīji man ar ziediem. Kaut kas tur bija tāds, jā. Kur nu tu biji kaut ko pārdomājis, visticamāk, es domāju, ka mēs tā baigi nemaz, mēs it kā izrunājām, jā, un es teiktu, ka mūsu attiecībās vienmēr sarunas ir bijušas klātsošas. Nav jau tā, kad nebūtu. Man liekas, tieši tas arī bija tas tāds priekš manis šoks laikam tajā laikā, ka vispār, ka it kā normālās foršās attiecībās kaut kas tāds var notikt. Un kad, protams, ka toreiz tur pat bija kaut kādas, es pamanīju kaut kādas lietas, kur tu brīvdienās aizbrauc, un es, man liekas, pat tev arī konfrontēju un uzdevu tev jautājumus, kāpēc tev jābrauc un tā tālāk. Pēc skaidrs, ka tas, ka izraisīja tevī dusmas, un tur bija kaut kāda tādas, varbūt mazi momenti, kur pirms tam es nojaubu pa lielam, man taču nebija aizdomas. Es esmu pietiekoši naiva vispār savā būtībā, un toreiz, man liekas, bija vēl 5 reizes naivāk kaut kā, jo negribas arī ticēt tam. Un, man liekas, mēs tā baigi, mēs to neizrunājam. Mēs vienkārši, bija tāds fakts, mēs esam katrs kaut ko sapratuši, centīsimies, tā kā darīt tā, lai nekas tam līdzīgs nebūtu, un let's move on. Droši vien mēs visvairāk katrs pats ar sevi parunājām, un nevis viens ar otru šajā ziņā, jo es biju, skaidrs tajā brīdī, kamēr tu biji projām, mana sajēga bija tāda, vienīgais, ko es vēlējos tālāk ir, tā kā tevi apakaļ un būt kopā ar tevīm, lai ko tas man prasītu. Līdz ar to, tas bija jāiekļūst gan arī lidos neatļautajā zonā un jādara. Mēs arī ļoti daudz, man liekas, sarakstījāmies, kamēr tu biji projām, un mēs tur visu, ko mēģinājām, gan arī tīrijā, bet daudz paši ar sevīm, bet neviens ar otru tā, līdz galam, jo tajā brīdī likās, kad, tad bija tas risināšanas veids, bija, mēs tā kā izrisinājām, mēs saprotam, ka iespējams gribam atpakaļ, tā kā būt viens ar otru, visu tēmu noslēgt, vairāk par šo nerunājam un aizmirstam, dzīvojam tālāk, ejam tālāk. Jā, es arī ļoti centos, nenest iekšā, bet, skaidrs kā pat, es domāju, ka daudz, kur jau pēc tam tādās situācijās, tādās ikdienišķās, tas aizvainojums kaut kur, viņš jau ir vienīgi, es viņu tā kā nenesu iekšā patiešo, es arī, nerunāju, es, nezinu, varu sadusmoties par kaut ko, man liekas, toreiz vispār bija ļoti tipiski nerunāšana, kā viens no mehānismiem. Man jau ar tā bija tabū tēma, kuru es negribēju vispār celt augšā, man bija kauns, bailes, dusmas, vaina, tur milzīgi daudz visādi bloki, kuri vienkārši to tēmu stūma apakaļ un, jā, un tā mēs kaut kā turpinājām dzīvot. Apprecējāmies, sataisījām bērnus. Piedzimā pirmais bērns, kas bija diezgan liels pārbaudījums, jo, man liekas, lai arī kā mēs lasītu un ko mēs domātu pirms tam un kā mēs gatavotos, mēs tad nevaram būt gatavi, un cevišķi, manā gadījumā tas bija kaut kāds tāds sprādziens, ka likās, es varu savā dzīvē neko nenosaukt, un te ir viens, kurš to vien dara kā raudu, un mēs nekādīgi nevaram to ietekmēt, mēs, man liekas, izbraukājām visus ārstus. Jā, bērni mūsu skoloja, pirmais ir sevišķi, tur bija. Un tad pēc neilga laika bija arī meita. Es tagad neatceros, kurā brīdī bija tā otrā reize, kad... Nē, pēc trešā bērna. Pēc trešā bērna? Jā. Ok, tad pēc trešā, pirmkārt jau, man liekas, tas, kad tās bērnu piedzimšanas izraisa tāda diezgan liela krīze. Mēs abi esam tādā, reālā stresā visu laiku. Fonā ir kaut kāda, manas arī identitātes krīze, jo es arī, tomēr, pirms tam man bija kaut kāda sapņa par to, ko es gribu, nezinu, karjerā un tā tālāk. Es saprotu, ka to es vairs negribu, ko es gribu no jauna. Es nesaprotu, kaut kur es neesmu apmierināta līdz galam pat ar sevi, to es loģiski ienesu attiecībās ar tevi. To ar tur, līdz galam es drīzāk neesmu apmierināta ar to, kas notiek. Kaut kā tā krīze vienkārši tā savalkās. Un tad, tu kā risinājumu izmantoju zināmo. Savu iepriekšējo klupšanas akmeni. Modeli, jā. Tas bija, gadījums. Tur laikam viss kaut kas savilkās, daudz kas kopā arī, gan bērni, gan skaidrs, kad
viens ir tā mājas dzīve un to apliecinājumu, ko es kā vīrietis iespējams kaut kādā brīdī likās, ka nav man tās uzmanības tas, ko es gribētu, tas, ko es sagaidu, jo to uzmanību skaidrs, ka noņem vispārējais fokus. Kā jau tu minēji, ir tava personības kaut kāda krīze, ir tā, nezinu, pēcdzemdību depresija vēl, un viss tas, kas notiek apkārt, man arī mainījās, man gan ātrāk mainījās tas darbs, un viss tā biznesa pagriezieni. Līdz ar to tas viss tur sāk vilkties kopā. Nu jā, un tad kaut kā man kārtējais neforšais dzīves atgadījums, jā. Nu, jā. Bet, jā, es kaut kā nepieminēju to pēcdzemdību depresiju, domāju, kas ir tas, es nezinu, kaut kā grūtākais, kā ir varbūt blakus, tad, kad otrs piedzīvo kaut kādu tādu. Nē, viens jau ir, ka tev viens pārņem bezpalīdzību, otrs ir, ka tu sāc domāt par to, ka man arī gribās kaut kādu palīdzību no šajā situācijā. Skaidrs, ka no savu partneri tu diez vai, es tajā brīdī nesapratu. Skaidrs, ka pēc šī te visu, ko mēs pārdzīvojam, jā, sākās šīs individuālās terapijas, un tad arī, man liekas, es sāku individuālā terapijā iet. Un tur jau es mazliet sāku apzināties pats sevi, kā es pats sev varu palīdzēt šādās situācijās. Nezinu, brīžos, kad kaut vai ienāk domas par to, vai kaut kādu apliecinājumu no malas to pārvērst savādāk, varbūt pārvērst apliecinājumos pret tevi, nezinu. Jā, sports, varbūt es esmu aizrautīgs ar sportu, jā, mēdz pārforsēt arī tur. Bet, jā, to visu ļoti daudz pārdomāju. Tā apzināšanās par to, ka tas ceļš vienmēr beigsies ar kaut ko sliktu. Kaut ko sliktu vai savādāku vai... kā kuram? Citam varbūt pie kaut kā laba, jā. Nē, es domāju, ir jau citi, kas vienkārši kluso to, kā tādu otru dzīvi dzīvo un nekas slikts tur nav. Jā, bet, tas nebija mans risinājums. Es tevi tāpat mīlu un mīlēju. Tas nebija par to. Nebija par to, ka man vajag citu mīlestību vai citu otru pusi, jā. Tas nebija par to. Tas bija, es teiktu, tāds apliecinājums, ikdienas apliecinājums. Un, var nosaukt to visādi. Man pat reizēm trūkst vārdu, bet kā lai... Tam nav reizēm, var teikt, nav izskaidrojumi, bet tam īstenībā ir kaut kāds izskaidrojums, kur tu aizēji un meklē kaut ko citu. Bet es ticu, ka vairums nemeklē jaunu mīlestību. Vismaz tas nebija mans gadījums. Jā, un tad atrast kaut kādus veidus, kā to, ko tu kā tur meklē, kaut kā savādāk. Jā, protams. Jo man liekas, ka tieši tā krīze, gan viss tas, ka tur bija tā bērnu dzimšana, ka bija man tā identitātes krīze, pēcdzemdību depresija, un tad vēl šis sansols, ka tas viss kopā radīja vienkārši tādu sprādzienu, pēc kura, vai tad, tiešām sakam, uz redzēšanos viens otram, vai tad skatāmies, ko mēs pēc tā sprādzienu varam tā kā salikt kopā, un man liekas svarīgi tas, ko tu saki, ka tā mīlestība jau tāpat bija, ka tas nav stāsts un ļoti bieži, lai gan, protams, es nezinu, es domāju, ko tu atbildēt tiem, kas, es zinu, ka daļa arī iespējams pēc šī raidījuma teiks, tas, kas ir vienreiz gājies, taču ies, un ka vispār, šitas nav kaut kas tāds, ko var piedot. Jā. Nē, jautājums, vai, var jau nepiedot, tad uz kurien, tad, kas ir tas mērķis tālāk? Vai būt kopā un mēģināt. Man liekas, mūsu gadījumā mēs nonācām pie tā, ka mums ir vēl vairāk jārunā un ir jābūt atklātiem vienam par otru, kas mums attiecībās neapmierināja, vai ko mēs sagaidām viens no otru, nezinu. Varbūt es sagaidīju drausmīgi daudz apskāvienu, bet tu man pietiekami skaidri bieži vien pateici, negaidi no manī to. Vai nāc un papras. Un tad mēs katrs sēžam un runājam, vai domājam, gaidi, sēdz un gaidi, nenāk, iešu pie kaimiņietes meklēt apskāvienu. Līdz ar to, un tad, elementāri, kā mazi bērni, iemācāmies paprasīt. Mēs iemācījāmies paprasīt, un šodien jau tas ir
absolūta norma. Jā, man liekas, ka vēl kas tur ir svarīgi, kad mēs tiešām katrs gājam arī individuālajā terapijā un diezgan daudz satikāmies ar saviem kaut kādiem, saviem bērnības dziļajiem, jo tam jau ir diezgan liela nozīme. Tajās attiecībās, kā mēs, gan tas, ka es nevaru papsīt, vai es kaut ko sagaidu, ja? Vai tad, kad es nedabūnu, vai es apvainojos, vai es spēju runāt. Man liekas, ka tas, kāda mēs bijām pirms šīs krīzes un kāda mēs esam tagad, labi, nav tā, ka nevar salīdzināt, bet tajā tieši miedarbībā taču nevar salīdzināt. Lai gan pirms tam mums bija ļoti foršas, tuvas attiecības. Mums jau viņas nav sūdīgas bijušas nekad. Lielā viņas nav sūdīgas bijušas nekad. Ir bijuši, teiksim, gandrīz kā biržā, ir bijuši liela krituma un tad ir liela kāpuma. Un vienkārši ir jāiemāc, nobalansēt. Ar gadiem to var tikai nobalansēt un iemācīties nobalansēt. Bērnības traumas, piedzīvotie, tos mēs arī ļoti veiksmīgi joprojām izstrādājam, visticamākais. Tas nav tā, ka mēs esam atrisinājuši, bet mēs esam pats galvenais, ko es domāju, mēs esam iemācījušies viņus neienest savā ikdienā, ko mēs esam iemācījušies vai dabūjuši mantojumā no saviem vecākiem, vecvecākiem vai vienkārši no savas bērnības. Vai arī tad, kad viņi ienāk, tad pirmkārt atpazīt. Jo man liekas, ka tas, kas arī tādā sānsoļu gadījumā ir tāds svarīgs un vispār, kas iespējams, es nezinu, ja tu negribi, tad es saku, bet par vainas sajūtu. Kad tev bija vainas sajūta, un vienmēr ir bijusi ļoti dzīve. Man ir milzīgi vainas sajūta. Jā, un vainas sajūta vispār, un līdz ko es kaut ko tā kā pasaku, kas it kā iet tajā virzienā, ko varētu savādāk, to automātiski citreiz iekrīt tajā vainas sajūta, līdz ar to tie bērnības kaut pieredzes, viņas ir ienāk. Cits jautājums, ka es varu tajā brīdī noķert un teikt, hei, es tevi nevainu. Es jau redzu pēc tā, kā tavs ķermenis reaģē, kāds tu paliec, ka tur visdrīzāk es esmu atkal trāpījusi. Tu jau vispār nav trāpīt, bet... Tas ir tavās attiecībās, tā tas ir. Bet tas, ko tu saki, tā vainas sajūta, manā personīgajā gadījumā viņi grauž visos apstākļos. Tā kā, un ja tas ir tas mans ahilēja papēdis, kuru, ja to aizķer, man tur ir daudz dažādu reakciju, dusmas, kaut kur tāda milzīga aizsardzība un viss kopā, kas iet. Un, ar laiku es to esmu aizteiktu ar tavu palīdzību un arī ar tavu sapratni un izpratni. To iemācījies izkontrolēt vai izrēģēt, vienkārši, kā saka, satikties un apstāties ar viņu un piebremzēt. Nē, varbūt nav jāsūdz vainīgam, ir vienkārši jāizrunā, jāpasaka, vai vismaz priekš seviem jānodefinē, kā viņi tur pārvērt savādāk, nevainā. Un atkal arī kaut kur spēt satikties ar to atbildības sajūtu. Es domāju, kaut kur loģiski, tad, kad lielākais parasti visu jūt līdz tam, kuru otrs ir krāpes. Un atkal tam, kurš to sānsolē veids, tur kā nav baigā tāda līdzjūtība. Man liekas, tajā vietā arī spēt palikt un uzņemties atbildību, kas, manuprāt, man ir palīdzējis vispār tikt tam pāri un dziedināties, ir tas, ka tu neesi man teicis, beidzam par šo runāt, iekrītot kaut kādā savā vainas sajūtā, kur tu spēji izturēt un kur tas neaiziet tajā kaut kādā, kad es te esmu tik vainīgs, ka es sev visu laiku sitīšu un vēl ļaušu arī tev mani sist par to. Skaidrs, ka mēs viens otru ļoti labi izjūtam un kaut kādā brīdī, ja es pieķeru, kad gan jau to mazo vārdu pātagu tev gribās man izšaut ārā par to, bet es saprotu, ka kaut kādā brīdī tas ir pelnīt, bet tāpat brīdī es spēju nevis to atspēkot vai aizsargāt, es viss skaidrs, šitais negluži slēdzam to tēmu, bet labi, ko to vai man gribi pateikt šeit, kāpēc to atkal, pacēla augšā vai kas mums ar to ir sasaistījies esošajā ikdienā vai, tā kā
Nē, man absolūti nav bail vairs, nav bail. Kā tu tos bailes pārvarēji? Es domāju, ka daudziem ir jautājums, kā tad to izturēt un kā nezinu, nebaidīt. Nē, man liekas, ka tas vienkārši fakts, kur tu nevari izdzēst. Tu nevari viņu izdzēst un tu nevari no viņa aizbēgt. Vai tu viņu pieņem un ar viņu sadzīvo un ej tā kā, es negribu izteikt to vārdu buldozers un vienkārši viņu šķūrē ik pa laikam nost un ļauj to čupu līdzināt, jo viņa, tā zāle sāks augt virs viņas vienā brīdī. Jautājums, kurā brīdī tu būs gatavs viņu iesēt uz viņas, uz tās vainas čupas. Un vienkārši nebaidīties. Tur nav, tas ir fakts, kas noticis ar viņu, partnerī, tas var izraisīt daudz dažādu emociju, bet atkal te arī ir mākslā vai spēja to uztvert, uzņemt veselīgi, nevis kā pārmetumu un nav obligāti pagriežam to visu otrādā. Kā būtu, ja būtu? Nē, ja būtu, tad kā būtu? Jā, būtu dusmīgi. Gan jau, ka būtu ļoti līdzīgi. Mēs, protams, reakcijas būtu dažādas, bet nevienā brīdī nedomāt par to, mēs joprojām, aizstāvamies visu laiku par to. Tas ir fakts, bijis fakts, kuru nenoliegt vienkārši. Tur viss pieķerts noziegumā bez vai arī iepriekšēji nodevu. Tur vispār, tam varbūt pat nav nozīmes vienkārši. Atzīst to, ka to pirmkārt atzīt pašam priekš sevim, kad viss tas ir bijis, bet šobrīd ļaut sev izvairīties nākotnē no tādām lietām. Kas ir tas, pats priekš sevim saprot, kāpēc tu to izdarīji, un kur bija tas, tajā brīdī tavs dzīves fokus, ar kādu tu gāji pie tā grēka, nosauksim to tā, un tad kā tu vairs pie viņa neatgriezies, vai kā tu viņu novirzi tur, citiem vai citā enerģijā pavisam. Bet kā tev liekas, kas ir tas, kas tajās mūsu attiecībās ir savādāk? Kāpēc, varbūt nav vairs šī te aktualitāte? Pirmkārtām, es nezinu, vai tas pareizi teikt, skanēs, nav pareizi vai nepareizi, bet man nav bailes pie tevīm vērsties ar to. Es nebaidos no tevis ar to, ka tagad, un es zinu, ka tev pat zināmā mērā varbūt varētu palīdzēt, ja es atkal varbūt pats par to runātu. Tev tas atkal atgrieztu kaut kādu tavu uzticību, jeb to, kad es esmu sapratis to, ko es esmu izdarījis, un cik ļoti es esmu sāpinājis tevi. Es nezinu, ko mēs darām attiecībā savādāk, kā tev liekas. Es domāju, ka mēs esam daudz atklātāki sevišķi tajās tēmās, kas nav baigi patīkams. Jo ir vienkārši būt atklātam tur, kur es zinu, ko otrs man pieņems, un es pats sevi tajā tā kā pieņemu, bet kaut kādos tādos ceļš, kas ir kaut kas tāds izaicinošs, kur man ir kaut kāda pārdzīvojumi gan pašam, un tad vēl arī otram atklāties tajā. Man liekas, tur mēs noteikti atšķiramies. Tā lielā atslēga noteikti ir atklātība par tēmām, kas vienmēr ir, un visticamākais visos pāros, ir tāds milzīgs izaicinājums. Un tā nav ikdiena, kuru vedīs bērns vai kurš šovakar paēdīs. Tā ir mūsu tāda mentālā labsajūta, nezinu. Tu gribi, tās populārais teicies, lasu grāmatas. Jā. Man patīk, ka tu man lasi grāmatas. Tad jā, mēs tādā veidā esam. Mēs risinām. Es zinu, ka tev no rīta nepatīk, labi, tā ir tāda ikdiena celties, jo tev izraisa kaut kādu trauksmi. Man nav grūti, mēs to visu sarunājam. Nezinu. Lai gan arī tur ik pa laikam ir normāli, ka tu man var pateikt, ka zini, kas ir, man jau ir līdz šitai vietai, tā ir celšanās, un davai moši, ka tu varētu. Šodien tu piecelies, vai davai es sev satraumēšu, tad tu cel. Tā ir izskaidro. Nē, labi, kaut vai nezinu, intīmām tēmām. Mēs ļoti skaidri spējam pateikt, kas mums tur katru apmierina, neapmierina. Un pat, ja, nezinu, kādam ir ekspektācijas vai vēlmes atšķirās pret otru, nezinu,
tā brīža vēlmēm, nu, tad skaidri paskatām, šobrīd nezinu, vai pagriežam to kaut kā savādāk, nu, vai pasakām viens otram, kā mēs līdz tam varam nonākt. Nu, jā, kaut kā tāda ļoti liela atklātība un atvērtība tajam, nu, ko tad mēs tu katrs ienesam. Tas tā diezgan būtiski, un tā piedošana tas kaut kas tāds, kas arī, man liekas, man ir bijis jāmācās, kuras varbūt tieši tāpēc, nu, to arī trāpīja manā tādā dziļā ievainojumā kaut kādiem tiem notikumiem, kas tur bijis, jo nu, tas ir tāds process, nu, kaut kā plaist gan to pieņemšanas zonu, un es nedomāju kādā ziņā pieņemt jebko un neuzlikt kaut kādas robežas, bet jā, kaut kā arvien vairāk ieraudzīt vienam otru un pieņemt tajā, kāda mēs esam, arī tur, kur nu, nav tā, ka pilnīgi viss man nenormāli, kā ir fine, tieši tāpat kā tev ir kaut kādas lietas, kas tur arī manī, nu, drīzāk šur tad besi. Nē, nu skaidrs, un tas ir joprojām, tas jau, nu, lietas, ko nevar izmantot, nu, es zinu, kā tev patīk dusmoties, nu, es zinu, ka tev ir vajadzīgs laiks dusmām, tas nepāriet šitā vienā, 2 sekundēs, viss padusmojies, nu, labi, tagad jāveic. Dusmojos, tas ir skaidrs, jā, bet, nu, jaunāk jau mēs arī nepaliek. Gribās, lai ātrāk beidz dusmoties, bet... Nu, es nezinu, kad tas pēdējais reizes tad dusmas, tad domāju, vienkārši, nu, man liekas, tā gradācija ir salīdzinoši daudz mazāk. Drīzāk tas ir viens, kur tas trāptenīs tavās bailēs, tāpēc tu esi ļoti uzmanīgs uz, nu, tu noķer kuru kaut kādu mazāko, kur tev liekas, ka es iespējami dusmojos, lai jā, filtrē. Tā filtrācija, nu skaidrs, ka nav jau tagad jābaidās no tā. Bet es īstenībā ļoti spilgti atceros vienu no tām mūsu sarunām. Man liekas, tas arī priekš manis bija tāds pagrieziena punkts, ka mēs gājām caur tur krīzei un gan mēs katrs gājām individuāli terapijā, gan mēs gājām uz kopīgām coaching sesijām. Un es atceros, vienreiz mēs braucām mašīnā un kaut kā tā, es neatceros, ko mēs runājam, bet tu toreiz pateici, nu jā, man tas reiz no tevis ir bail. Man tas bija tāds, kas tas pa sviestu vispār, kas kaut kāds monstrs, kaut kāds briesmonis, ka man no tevis ir bail, bet, nu, īstenībā es tā, nu, pēc tam atskatos uz to loģiski, es diezgan, nu, labi protu ar saviem argumentiem, nu, tā kā trāpīt un tavā vairs sajūtā un arī ļoti prasmīgi protu uz to, bakstītiņai, spiest, jā, un tāpēc tas arī ir kaut kas tāds, kas, man liekas, ar gadiem ir, nu, es ceru, daudz mazinājies. Jā, viss labi, tas ir uzlabojies, tas ir kļūst maigāks atmaids un arī apskāvieni ir daudz vairāk. Jā, tas kaut kādas lietas, ko mēs esam mācījušies, nu, procesā, man liekas, tas, kas vispār ilgstošās attiecībās ir, tas foršais, ka es varu par sevi tik daudz ko uzzināt, ko es savādāk nav zināt, un ka arī mēs viens otru varam kaut kā atbalstīt, lai, nu, kopā būtu vēl foršāk nekā katram atsevišķi. Man foršāk nekā bija pirms tiem, es nezinu. Jā, un mēs esam iemācījušies nebāzt viens otram virsmu to, ko mēs gribam paši darīt. Nu, tā kā, Tu tur pa kalniem runāji. Nu, piemēram, nezinu, man patīk kā kalnos, tev nepatīk kā kalnos, jā, Nē, nu, man ir kalni, kuros man patīk, tādi vienkārši, kas tāds pastaigs, bet tādā hardkorā, kā tu to dari. Nē, jā, tas ir līdzsvars, tas tāpat kā pa grāmatām. Nu, tu man lasi grāmatu, nu, tad labi, tev nepatīk iet kalnos, mēs ejam hikingā, nu, kas ir abiem pieņemams, jā. Līdz ar to tas tāds, nu, līdzsvars. Līdzsvars un balans, nu, nevajag graut iekšā tur, kur otrs vispār nevēlas iet, nu, spilgts okeāna gājiens, jā. Tev nepatīk viļņainā okeānā iet, man patīk iet. Jā. Tad, kad mēs ejam, tad mūsu dienas tas beidzās ļoti slikti tev vismaz. Tas bija 2 reizes, un pēdējā no tām bija tieši šogad, kad kārtējo reizes tomēr domāju, nu nē, ir jāļaujas tai pieredzēji, ir jāļaujas pierunāties, un Māris bija palēkās, un tieši okeānā bija paisums, un, nu, it kā tie viļņi norim, it kā, nu, tev likās, ka norim, man likās, nu, savs apziņu, nu, labi, nu, viņš man, nu, tā kā nāks līdz, kas tad ar man slikts var notikt. Un man liekas, tieši tas, ka tu man turēji pie rokas, vienkārši viens vilnis man norauga kaut kur vēlsvīdzi, kur apakšā es ar galvu izbraukājos pa visu to smilšaino zemi. Es likās, ka stūlīt nirš ārā, un nu jau ieelpošu, man nāk vēl viens vilnis pār.
es vispār izgāju, un, protams, ka tādā brīdī man loģiski ir šausmīgi dusmas uz tevi, jo tu man pierunāji, un es te ievilku. Jā, es kā gribēju, gan labu sev, gan kaut kā panākt pretī tev. Pēc tam jau loģiski es, tā kā atgāju, es arī, man liekas, skaidri un gaiši to pateicu. Nē, tas bija tas risinājums. Es arī visu labi, es eju apakaļ apjāju. Es nomierinājos, es guli, paraudāju. Izskalos madeni. Tieši tā arī tas bija. Tā arī bija. Bet jā, man liekas, tas, svarīgi, ko tu saki, kad, jā, mēs kā ļaujam viens otram, bet tas arī ir normāli, ka mēs tajā procesā piedzīvojam kaut kādas emocijas un ka mēs varam nokomunicēt kā otram un kaut kā atrast to kopsacīju arī pa kalniem, arī pagājušajā gadā, kad tu kāpi. Un man tur bija ļoti daudz pārdzīvojumu un kaut kur arī ļaut, tā kā neizlikties, ka man vajag īzī, un es tā kā par tevi nestraucos. Nē, ka es varu ienest to, ka es par tevi satraucos, un tu vari to izturēt, un tu nesaki, zini, kas ir tev beidz. Un kaut kur, tas, man liekas, arī ir tā svarīgi. Jā, tā ir, tu respektē man izvēle. Jā, tu nevis pasaki, kad, ja tu ar to nodarbosies, tad viss būs slikti ar mums. Nē, tur ir vēl viens, man liekas, arī svarīgs faktors par to uzticēšanos. Jo es domāju, ka, ja es, skaidrs, ka vienmēr fonā, tad, kad ir noticis kaut kas tu uzticību ir tā kā pabojājis, tur kaut kur fonā, tās bailes, viņas tāpat ir. Cits jautājums, ka tā ir mana izvēle tā kā pakļauties viņam, vai tieši otrādi iet, tā kā tanī, ka es ticu. Es ticu, un pat, ja, es nezinu, pat, ja, tu izdarīsi kaut kādas tādas izvēles, kuras man nebūs pieņemamas, kad tas ir aptujūt. Un kad es ticu, man liekas, tas ir baigi svarīgi, kāpēc mēs arī varam ļaut viens otram darīt to, ko mums gribās, jo kaut kur mēs ticam un paļaujamies, kad tas nav galējās izvēles. Jā, un ka mēs, kad es ticu, ka tu apzināti negribi nodarīt pāri, un arī tad, man liekas, visas tās iepriekšējās reizes, kas ir, pēc tam izanalizētas, kad mēs saprotam, kas ir tieši tiems, tas tā kā neattaisno to, kas notika, bet kad mums ir skaidrs, kas līdz tam ir tā kā novedis, un tad arī kaut kā, man liekas, vieglāk ticēt un uzticēties, un jā, paļāvība tajā, ka mēs tā kā runāsim. Skaidrs, ka tas tāpat, es zinu, ka kaut kur bija jautājums arī par to, par konfliktiem, un man liekas, tas ir tas, kur mums šādi tad vēl joprojām ir tie konflikti, kur kaut kā tie notikumi savaļās tā, un tur ieliec tā pagātnes pieredzi. Es atceros, rudenī bija tāds, it kā liekas ne no kurienes konflikts, kad mēs braucām uz koncertu reizi. Jā. Un tur pēc tam, kad mēs viņu analizējām, pēc tam bija skaidrs, ka tur jau tas arī saistīts ar kaut kādu to iepriekšējo pieredzi, jo sākās ar to, ka mēs taisījāmies, un es laikam ilgi taisījos. Šausmīgi ilgi taisies, jo līdz Rēzeknei tev likās, ka jābrauc ar stundu. Palielam jau tev vienmēr, nevienmēr, es atvainojos, tas vārds vienmēr. Bet vairums gadījumu, es saprotu, tad, kad es stūrēju, tad brieži vien man ir jāizdara neiespējamais aizgādāt tevi laikā un telpā. Bet jā, labi, par šo gadījumu, tur bija, tur bija šī iekrītajā vannas istabā. Jā, es vienkārši domāju, beidzot ir Andiņš, es riktīgi forši, sataisīšos. Un man tiešām, un man nelikās stundu reizē, bet tu man liekas, man teici, ka būs 2 stundas līdz jābrauc, un es tā apmēram rēķinos. Es redzu, ka tu esi sataisījis, bet tu vienmēr vienkārši ātrāk sataisīs, jo tev jātaisa. Jā, tas fakts. Un tu izēji ārā un gaidi, es saku, es tūlīt būšu, bet tu arī neko nesaki. Tu diezgan pacietīgi šeit, tā tev pacietīgi nevienmēr nāk par labu, bet tu pacietīgi sēdi mašīnā. Un es iekāpu, es jau jūtu, ka kaut kas nav, bet tu, protams, neko nesaki, es man liekas, pat tev pajautāju, vai viss ok. Un tu, teici, ka jā, viss ok, bet mēs braucam mašīnā, spriedzi ir jūtama. Jā. Es ieslēdzu kaut kādu podcastu, mēs kaut ko klāstu, mēs pat kaut ko mierīgi arī runājām. It kā viss fajn, bet skaidrs, kad izstāst, ka mēs kavējam to koncertu. Tas jau arī dzēļ tur bišķi to spriedzi. Mēs ieskrējām tajā koncertā, kā pēdējā brīdī viņš jau bija gandrīz sācies. Viņš bija sācies, jā. Jā, mēs apsēžamies, noklausamies to koncertu. Manā fantazijā, es domāju, mēs pēc tam aiziesim kaut kur forši pārēst. Jā. Mēs tā kā izējām ārā, mēs domājam, kur pārēst, tur skaties, meklē, saka, ka nekur nekā nav. Jā. Beigās vai braucam uz viršiem, vai kur mēs tur braucām, piestājām. Jā.
Tas jau viss jau, tā spriedzīti jau tur ir normāli sakāpus, bet, mēs it kā vēl turamies. Neviens neko nevienam nesaka. Jā. Un mēs aizgājām, nopirkām mēs, ko iekāp mašīnu un satver to bardačuku. Un svarīgs moments, mašīna 2 nedēļas jauna. Un es atveru bardačuku un tur smaržu paraudziņu. Un pie tam vēl jau bišķi palietot. Un es tev prasu, kas te pa smaržu paraudziņu, es nezinu, kas te pa smaržu paraudziņu. Kā tu vari nezināt, 2 nedēļu jauna mašīna? Es nezinu. Protams, tajā brīdī es varbūt tā uzreiz nesapratu, bet no kaut kur no dzīvē man visdrīzāk ielīd doma, kas apšauba to, ka iespējams, ka tur ir vēl kāds, jo tu vēl kaut kā teici, ka varbūt dēlam tas smaržas vai kas, un es, protams, kā viņš to mašīnu vispār nav braucis un ko tur. Un es tas viss kaut kā tā eskalējās, ka viss mēs sāp 2 pusēm, mēs braucam mājām, un man liekas, visu ceļu mēs noklasējām. Tā arī viss pilnīgi visu ceļu. Mēs tad sākām vērts par vārdam, kas vispār tas tāds bija, un kas tur notika. Un tad, tā kā atskatoties skaidrs, ka sākums jau bija tas, ka es taisījos ilgi, tu biji dusmīgs, man bija dusma par to, ka tu pat nenovērtē, es tā sataisījusies uz mūsu lielisko rāmi. Tu pat nevienu vārdu nepateici, man liekas, kas tas tāds vispār. Un tad bija, tas bija viens, tātad, tu biji dusmīgs, nepateici man nekādu to komponentu, kaut ko mēs pēc tam turējāmies, pēc tam mēs nokavējām to, mēs neatradām, kur pārēst. Un tad vēl, protams, visam punktu pielika, es domāju, kas tas tāds pa sviestu, tur ir smaržas, un tā tad uzreiz automātiski iekrīt, kaut kādās savās aizdomās. Tur fantāzija bija, viss jau bija vaļā, un viss jau izdomās. Un tev bija dusmas, jo tu tā arī teici, kas par sviestu, ko tu tur tā kā izdomā. Bet, skaidrs, ka tad, kad mēs nomierām, ka tas emocijas noplaka, ka tu spēji... Dienā mēs tur normāli parunājām. Jā, ka tu spēji pateikt, es saprotu, ka tas varēja, likties aizdomīgi tā tālāk, un kad es atvainojos, ka sorry, ka es tik ilgi, ka taisījos, bet, atkal, es vēl pēc tam to teicu, bet tad būtu nācis un teicis, ka sirda vai nav vairs laika braukt, kur, tā pacietība nāca atkal par sliktu. Skaidrs, ka te atkal, jājūt tā, kā man, kad es tiesāju basketbolu jaunībā, man mācīja, ka just feel the game, bet ne jau vienmēr tā baigi jūt, tur jau ir tā. Tās jau ir. Citreiz tās sajūtas tevī. Protams. Es skatos, kas mums vēl te ir tāds skaists jautājums, vai mums ir izveidojusies kopīgi izpratni par to, kas mums katram un abiem kopā ir mīlestība. Ja es par sevi runāju, ja mēs tā šobrīd kopā. Sākumā tu par sevi kopā. Man liekas, tas tāds vairāku lietu kopums. Ko viss, tas, ko mēs daudz ko šeit jau šodien pieminējām, ir šī te izpratne, šī te pieņemšana, šī te iejūtība, šī te atbalstīšana. Viss kopā tā nav vienā vārdā, ko visi sauc par mīlestību, nosaukšana. Tā ir visa dzīve, ko tu pavadi ar otru pāri kopā. Tā ir spēja nodzīvot kopā. Jā, piedzīvot, man liekas, nevis izdzīvot, tā kā, nezinu, tu izcieti kaut ko cietumsodu, bet tā kā tu dzīvo patiesi laimīgs, dzīvo tā kā mīlēts arī, tā. Un tas priekš manī liekas, ka tā man laikam ir mīlestība. Man liekas, es ar tev piekrītu par to piedzīvošanu, un man liekas, ar to mīlestību ienāk ļoti lielā brīvības sajūta. Tieši caur to, ka tu mani pieņem tādu, kāda es esmu ar visiem tam nesmukumiem un smukumiem, kas manī ir, ka es tevi pieņemu, un kad mēs varam piedzīvot to dzīvi tieši tā, kā mums katram gribās, un tad diviem kopā. Dēļ tā ir vērts vispār būt kopā. Jā, tur jau bez otra. Tas vajag grūti sanākt. Vajag grūti. Paldies tev. Es uzaicināt. Par tavu atklātību un tādu nebaidīšanos. Tas arī ir tas, kas man ļoti patīk, tā drosme un uzrīkstēšanās, un pat varbūt lekšana iekšā tur, kur tu nezini, kā tas būs, bet tu esi gatavs tā kā laisties. Un
šis bija podkāsts Sansūs ar Kristīnu Kreili, un es aicinu jūs man līdzi apzinātās attiecībās, tajā, kādas tās ir visā savā krāšņumā un postā. Un, ja gadījumā jums ir kāds stāsts, ar kuru jūs vēlaties padalīties, tad droši rakstiet man caur mājaslapu kristīnkreili.lv vai Instagram kontu un uz tikšanos.